Šodien video par to, kā izvēlēties muciņu komplektu, veicot remontu savam automobilim. Teiksim tā, pirmo muciņu komplektu, jā. Tur varbūt jums liksies kāda atšķirība, piemēram, muciņu komplekts paliek muciņu komplekts, jā, tā tirkšķiem un visiem pārējiem, bet principā atšķirība ir diezgan liela no tā, ko jūs izvēlaties, jā. Nerunāsim tur par instrumentu markām, bet vairāk runāsim par to, kādas tieši konkrēti muciņas pēc stila un pēc veida izvēlēties, jo, redziet, muciņas ir paredzēts konkrētam darbām ar konkrētu uzdevumu, tāpat kā tirkšķi un visi pārējie instrumenti. Ja. Mūsdienās tas spektrs instrumenti, kādi jūs varat izvēlēties, ļoti plašs ir. Sākot tur ar ļoti specifiskiem instrumentiem, kas paredzētu tur vienam konkrētam darbam, un beidzot ar to, kad tur kaut kādas universālās visādas arī tur instruments, principā, it kā kas derīgi visam, bet beigās tāpat nedara nekam, ja. Man te viens tāds instruments arī ir, ko jums pēc tam parādīšu, kas it kā dara visam, bet beigās nedara nekam. Tad ar ko sāksim? Varbūt sāksim tad ar muciņām. Tātad, kas ir jāņem vērā, izvēloties muciņas? Sākumā ir jums jāsaprot tas, ko jūs gribat darīt ar šīm te muciņām. Parasti ir divi veidi, ko jūs, varētu darīt. Tas ir pirmais strādāt ar automobīļu, es konkrēti runāšu tieši par automobīļu sfēru. Tad pirmais, ko jūs ar muciņām varat darīt, tas ir remontēt automobiļu piekari. Un otra lieta, ko jūs varat darīt, remontēt ar muciņām automobiļa dzinēju un transmisiju. Tad kur atšķirība, ja? Parādīšu tieši muciņās. Ja šajā te komplektā ir abas šīs te veida muciņas. Tad kur ir atšķirība? Tā, pieņemsim 14. muciņu un paņemsim arī 14. muciņu. Tad redzēt, kur ir atšķirības, ja? Vienā gadījumā mums ir, 12 punktu muciņa, šī te, redziet, viņai ir tādas tā kā zvaigznītes vairākas. Un tad mums ir 6 punktu muciņa. Ko tie punkti nozīmē, tas tie vienkārši šie te izceļņi, ja, ko skaitot par riņķis, šitam sanāk 12 punkti, un šitam te sanāk 6, ja, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ja. Sanāk šī te muciņa vienkārši ir, tā kā sanāk dubultā kā šī muciņa. Ja. Tad kāpēc ir šādas te atšķirības? Teiksim tā, šo te muciņu skrūvi, skrūvas galvu jūs varat uzlikt par mazāku leņķi. Šī te muciņa ir domāta tādām vietām, kur jums ir grūti piekļūt. Līdz ar to jūs, piemēram, izmantojot šādu te, ja, breaker bar angliski, varatoks latviski, ja, uzspražot šādu te lauzni, ja, varatoku, ja. Jūs kaut kādās tādās, teiksim tā, ierobežotās vietās varat piekļūt izmantojot mazāku leņķi, ja, jo jūs vienkārši varat, tā kā šai te muciņai 12 dažādas pozīcijas, kā viņu var uzlikt, ja, 12 dažādas pozīcijas. Savukārt šai te muciņai ir 6 dažādas pozīcijas, kā viņu var uzlikt. Ja. Tātad attiecīgi, ja mēs uzliekam, man šitam te ir uz mazo tirkšu, ja, bet ja mēs uzliekam virsū šo te lauzni un gribam attāsīt kaut kādu skrūvi, tad ar šo muciņu mēs varam uzlikt 6 dažādos leņķos, principā, šo te muciņu, ja skatāmies 360 grādu leņķī. Savukārt šo te muciņu mēs jau varam uzlikt 12 dažādos leņķos. Tad kur ir atšķirība? Ja? Atšķirība ir tāda, ka mēs šo te muciņu varam izmantot tādās grūti piekļūstamās vietās. Ja? Tātad
Plus šai muciņai ir tāds, ka viņu jau var izmantot tādās vietās, kur ir grūti piekļūt. Savukārt, mīnus šai muciņai ir tāds, ja skrūve ir aprūsējusi vai arī ļoti, teiksim tā, labi pievilkta, vai arī viņa ierūsējusi ir, tad pastāv risks, ka jūs ar šādu te muciņu varat apraut skrūvas galvu. Nu, faktiski padarīt viņu, teiksim tā, apaļu, ja. Tāpēc, attiecīgi, šī te muciņa būs paredzēta piekarei, ja, jo šai te muciņai ir lielāks kontakta laukums ar skrūves galvu. Līdz ar to arī ir mazāka iespēja apraut skrūves galvu, teiksim tā, ja. Tad šāda tipa muciņas, principā, mēs izmantojam vietās, kur mums ir, teiksim tā, nav svarīgi, varbūt, teiksim tā, tas piekļūšanas vieta mums ir pietiekami brīva. Un tāpēc šādas muciņas mēs parasti izmantojam piekaras remontos, ja, jo mums it kā piekarēm parasti nav, protams, ir vietas, bet lielākoties nav tādas vietas, kur būtu ļoti, ļoti sarežģīti piekļūt. Un tā kā piekaras skrūves parasti ir vairāk arī ierūsējušas, tad šādas te mēs muciņas izmantojam, lai neaprautu skrūves galvu un mums nerastos liekas problēmas. Savukārt, tā kā šādu te muciņu, ja, ar 12 punktiem mēs izmantojam motoram, jo motora telpā parasti skrūvus neierūsē, ja, viņas tur neiesēžas baigi traki. Tāpēc, jā, un kā arī mēs zinām, motora nodalījumā ir ierobežota piekļuva dažādām skrūvēm, tāpēc motora telpā mēs izmantojam šādas te muciņas ar 12 punktiem, ja. Es ceru, ka jūs iebraucat visā tajā murgā, ko es jums tikko pastāstīju, ja. Man pašam grūti tā diezgan. Es it kā saprotu, ko jums gribu pateikt, bet nezinu, vai jums tas aizgāja, ko es gribēju iestāstīt, ja. Pavisam vienkārši runājot, vienu muciņu mēs varam, teiksim tā, piekļūt, izmantot daudz un dažādos leņķos. Otru muciņu mēs varam izmantot mazākos leņķos, bet mums attiecīgi atkal mazāks risks ir apraut skrūves galvu, ja. Tas ir tā viens. Tātad attiecīgi 12 punktu muciņas mēs izmantojam motoram, 6 punktu muciņas mēs izmantojam piekarai. Tālāk, tad otra daļa, kā muciņas dalās, ir muciņas triecienu pistolē. Ja. Triecienu pistoles muciņas vienmēr ir melnā krāsā. Es nezinu, kāpēc viņas vienmēr ir melnā krāsā, bet viņas ir pirmkārt ar biezākam sienām. Ja jūs salīdzināt te, tā kāds šitas te izmērs ir 23, paņemsim arī 23 izmēru. Tad redzat, ja, redz, kur ir parastā muciņa 23, un redz, kur ir triecienu muciņa 23. Tad, kā jūs redzat, ja, sieniņas biezums ir daudz biezāks. Ko tas mums dod? Pirmkārt, šis te materiāls ir izgatavots, muciņa pat pa sevi izgatavot no mīkstāka materiāla, lai viņa labāk, teiksim tā, nebūtu tik trausla un viņa neplīstu. Kā arī sienas biezums ir uztaisīgs biezāks, lai viņi spētu izturēt šos te triecienu pistoles triecienus, kā arī viņai papildus dodās klāt inerce, jo viņa ir smagāka par šādu te parasto muciņu. Tāpēc, ja strādājam ar pneumatiskajām triecienu pistolēm, vai ar elektriskajām triecienu pistolēm, nav nekādas atšķirības. Izmantojam šādu te melno muciņu, triecienu muciņu. Ja strādājam tikai tirkšķi, ja, parasto, tad izmantojam šādu tipu muciņas. Es zinu, ka daudz grēko un izmanto arī parastās muciņas triecienu pistolēm, ja, bet, tas ir kā neskaitītos labais tonis. Tad ir vēl tāda fīča, kā muciņas biezums. Samuldējos, muciņas dziļums, muciņas biezums, ja. Ko es ar to domāju? Redziet, vienā gadījumā jūs redzat tādu kā iefrēzētu, ja,
līniju šajā te muciņā, ja redzēt. Šīs te muciņas dziļums ir diezgan sekls, ja. Savukārt šai te muciņā, ja, atkal redzēt, ka tas dziļums ir pietiekoši liels, ja. Ko mums tas dod? Ir gadījumi tādi, kad jūs, pieņemsim, nevarat, ir skrūvi, ja, un jums jāieskroja skrūvu kaut kādā vienā vietā, kur jūs īsti ar rokām un pirkstiem netiekat klāt. Ko jūs darat? Iespriežat skrūvu muciņā, un tagad liekat iekšā viņu kaut kādā tur grūti pieejamā vietā, ja, savienot jau visu tur pagarinājumu, vēl kaut kādu tirkšķi, ja, un jūs gribat tagad uzķert to skrūvu, ja, tajā caurumā. Bet tā kā tas, teiksim tā, caurums ir dziļš, un jums tā skrūves galva ieslīd iekšā dziļi muciņā, jūs īsti nevarat uzķert to skrūvi, jo tā skrūve tā kā ieslīd iekšā muciņā, un līdz ar to jūs nevarat uzķert vītni. Es ceru, ka jūs man saprotat, jā. Es nezinu. Ja nesaprotat, rakstat komentāros, mēģināšu ar komentāriem jums izskaidrot, jā. Tad tāpēc uztaisīt šāda te muciņa, seklā tipa muciņa, viņas saucās pa seklējām tipa muciņam, kur muciņas dziļums ir sekls, tas, ko mums dod. Tas dod to, kad mēs ievietojot skrūvi šajā te muciņā, mums tā skrūva atdurās pret šo te malu, un viņa neslīd iekšā dziļāk muciņā. Līdz ar ko mēs, jā, saliekot visus savus tos pagarinājumus un visu pārējo, tādā kaut kādā nepieejamā vietā, varam šo te skrūvi uzķert uz vītnes, jā, jo viņi mums neslīd iekšā muciņā, kā šajā gadījumā, jā. Jā, redzat, šajā gadījumā šī tie dziļā muciņa. Tad šāda tipa muciņas ir paredzēts tikai šādām te skrūvām, ja, kas ir grūti pieejamās vietās, un jūs viņu nevarat pieturēt ne ar pirkstiem, ne ar ko, un jums vienkārši vajadzīgs uzskrūvēt šo te skrūvi, tā kā nedaudz sanāk piespiežot muciņu, skrūvas galva atdurās par šo te izvirzījumu, un jūs mierīgi ieskrūvēt iekšā. Mīnus šeit muciņā ir, ja, pieņemsim, ja jums ir gara skrūve, un uzgrieznis ir kaut kur šeit lejā, ja, jūs, nevarēsiet izmantot šo te muciņu. Jums būs garā muciņa vajadzīga, jo viņi atdursies. Jā, tad tas ir par šādu te fīču, ja, seklās dziļās muciņas dalās. Kas vēl par muciņām? Jā, kā es stāstīju, ja, redzēt, šādas te, šī tie trieciena muciņa, ja, dziļā muciņa. Šādas te muciņas vajadzīgas ir tā, kā es tikko jums stāstīju, vietās, kur varbūt skrūve ir gara, un jums tas uzgrieznis ir kaut kur, teiksim tā, dziļumā, ja, tad šo te muciņu uzliekot virsū, jūs varat to skrūvu atskrūvēt, jo, ne skrūvu, bet uzgriezni var atskrūvēt, jo tā skrūva tad es sāku te pīties pats savos vārdos. Bet es ceru, jūs domu sapratat, ja, dziļā muciņa domāta tam, lai jūs varētu pārlikt pāri skrūvai un atskrūvēt uzgriezni. Tad vēl viena lieta, kas jāņem vērā, pērkot muciņas, redzēt, kur ir atšķirība. Šajai te muciņai muciņas izmērs, labi, varbūt tas ražotājs nebūtu tik svarīgs, bet muciņas izmērs ir iegravēts, tā kā muciņā iekšā. Savukārt šajā te gadījumā muciņas izmērs ir uzprintēts, ja? Vai lāzeri uzprintēts. Nezinu īsti, kā viņi tur to dabū gatavu. Bet šādu te muciņu, fokusējies, šādu te muciņu es jums neieteiktu pirkt. Kāpēc? Tāpēc, kad ja jūs aktīvi strādājāt šādiem te instrumentiem, šis te gravējums laika vienkārši noiet nost. Un ja jums kaut kādā tās muciņas ir mētājās kaut kādā kastē, ja, labi, ja vēl šādā te izkārtojumā jūs plus mīnus tur zinat, ja, kāds tur izmērs te muciņā ir, bet ja jums tur tās muciņas, ja, kaut kādā kastē mētājās, šis te izmērs nonāk nost, ja, nobružojās ar laiku, un jūs jau vairs
pie katras nākamās reizes, ka jums šī muciņa vajadzīga, sākat nesaprast, kas tas pa izmēru, tur ņemat mocaties, pa vairākam reizēm, ja tur liekat virsū un ņemat nost to muciņu, ja vienkārši jūs, neredzat, kāda izmēra muciņas ir. Savukārt atkal gravētā muciņa, es tur nezinu, kas ar viņu jādara, lai tur gravējums, kā sakt, tiktu bojāts. Tā, tad tālūk, ja. Tas, laikam, ir vēl viena lieta par tām muciņām, ko es jums gribēju pastāstīt. Instruments, kas der visam un nedara nekam beigās, ja. Ir šāda te interesanta muciņa, ja, redziet, ar tādām tā kā atsparītām iekšā. Ja, interesanta tāda. Viņa it kā skaitās kā multitools, ja, ķipa der visiem uzgriežņiem, bet man šitā muciņa kaut kāda cena apakaļ pirka, tas viņa kaut kā izmēģināja variantu nopirka, gribēja pamēģināt, kā viņa strādā viņa briesmīgi, varbūt tas kaut kādam jaunam skrūvēm, kas ir vāji pievilkts, viņi strādā ok, bet tādām, kā saka, dzīvu redzējušām skrūvēm, nierūsējušām skrūvēm, viņi strādā diezgan briesmīgi. Kur tā problēma ir? Problēma pirmkārt tāda ir, ka jūs viņu nevarat uzlikt uz tādiem, teiksim, tā dziļiem uzgriežņiem, ja, jo šitās atsparītes diezko dziļi nepadodas. Otrais variants ir tāds, ka jūs diezgan ātri un viegli varat skrūvi apraut, skrūvas galvu apraut, ja. Padarīt viņu apaļu, un tad sākās problēmas ar to, kā atskrūvēt skrūvi, skrūvas galvu apaļu, muciņas jūs nedara, un jā, sākās jāienas, sākās problēmas. Tā kā, jā, šāda te universāla muciņa, ķipa, kas dara visam, beigās nedara nekam, neieteiktu pirkt. Tā. Protams, tu pat tām muciņām vēl visādi varianti ir, bet šie tādi populārākie varianti, ko es reizēm varu pateikt, kas jāskatās, jā. Vēl tur dalās visādas, tur ir šitās, kā viņi saucās, sveču muciņas, jā, un visādas tur dziļās muciņas, vēl ar speciālajām tādiem visādiem pārklājumiem priekš riteņu diskiem, lai nesaskrāpēn, vēl visādi brīnumi, bet tur es neiedziļināšos, tie jau tur kaut kādiem konkrētiem specifiskiem darbiem paredzēt, bet, ja katrā zināšanā ir vēl daudz un dažādas citas muciņas. Tā kā par muciņu tēmu mēs varam slēgt, nākamais, ko mēs paņemsim, turpēsim ātrs pāris vārdiem par pagarinājumiem. Tā, par pagarinājumiem runājot, pagarinājumi ir svarīga šāda te lieta, ja, lai viņam būtu tāda iegravēta, jo ko tas mums dod, ja mums ir, piemēram, gumijas cimdi, kā manā gadījumā, jūs kaut ko dēļaini lietu skrūvējat, ja, jums skrūvi, kā saka, atlaužat vaļā, tālāk viņi smuki skrūvējas pirkstiem, ja, tad jūs uzspraut, piemēram, muciņu galā uzspraust, ja, jūs varat viņu smuki izskrūvēt vieglāk, ja ir šāda te iegravējuma pirkstiem viņi skrūvēt, ja, tāpēc šāda te iegravējuma ir domāta, lai viņš neslīdētu vienkārši. Tad otra lieta, ko jums skatāties pagarinājumam, redzēt, gals ir tāds necilindrisks, konisks, varētu teikt, ja. Kam tas koniskums domāts ir. Šis te nedaudz strādā kā kardāna tipa variants. Tā muciņa nedaudz padodās noteiktos leņķos, redzēt. Tā kā ir tādi pagarinājumi, piemēram, jums skrūna atrodas nedaudz leņķī, ja, jums ir grūti piekļūšana, tad ir šāds te pagarinājums, kurš nedaudz strādā kā, kā kardāns, ja. Šis te, ja. Protams, mazākā leņķī, bet viņš strādā līdzīgi šam te principam, kad jūs varat atskrūvēt skrūvu, kas atrodas zem leņķa kaut kādā, ja. Šī te ir noderīga feature, ja. Tā kā, ja gribam foršu krūtu pagarinājumu, skatāmies šādu te opciju, ir parastie pagarinājumi arī, kur šādas te opcijas nav, vienkārši tupa taisni pagarinātāji, ja, viņi uzspraužās virsū, bet šim te ir pagarinājumam abas opcijas, redzēt. Wobbly galva, ja viņi kustās visām pusēm, un tad paspiežot viņu nedaudz dziļāk, viņi nofiksējās vietā, ja, un viņi jau vairs nekustās muciņa. Tā kā jūs varat izvēlēties, ja, skrūvu zem leņķa, arī jums šitāda opcija ir, paspiežot viņu dziļāk, un vairs jau muciņa nekustās. Tas tā par pagarinājumiem ātri
ātri jums pastāstīju par pagarinājumiem. Tālāk par šiem te kardaniem, jau ja mēs sākam runāt. Ir divu veidu kardāni. Ir šāds te kardāns un ir šāds te kardāns. Atšķirība, kur, ja, redzēt, šis ir ar apaļgalvu. Un šis ir, nu, kā kardāna tips, ja. Šis būs labāks, jebkurā gadījumā, jo viņš var paņemt nedaudz lielāku leņķi. Un otra feature ir tāda, ka viņš nemēdz tā kā sakosties, ja. Atšķirībā no šāda te vecā tipa kardāna, kurš viņš kaut kādos noteiktos leņķos mēdz tā kā sakosties. Ja jums skrūvi jāskrūvē zem kaut kādu konkrētu leņķu, izmantojam šādus te divus instrumentus. Ja, bet, ja ir iespēja, ieteikt viennozīmīgi izvēlēties šādu te apaļā tipa, ja, kardāniņu, ļoti forši strādā. Šis te, starp citu, ir paredzēts arī triecienu pistolē, ja, melnā krāsā. Tā kā ļoti labi. Šis te nav paredzēts. Tā, tas ir par kardāniem. Tas ir par kardāniem. Jā, vispār pēc tam muciņiem gribēju vēl pieminēt, pastāv šādi te, nezinu, kā viņas latviski sauc, ja. Angliski viņas sauc par crowfootiem. Šis te strādā ļoti labi motoru telpās priekš kaut kādiem dīzeļu sprauslu līnijām, ja, augstspiediena, ja ir grūti pieejamās vietās, ja, ļoti labi strādā. Šī te arī teoretiski skaitās muciņi, ja, tā kā ir šāds te interesants muciņas, viņiem uzliek pagarinājumu virsū. Uzliek pagarinājumu, un tad, redziet, uzliekot virsū tirkšķi, ja, viņš ir viegli piekļūstams, teiksim tā, grūti piekļūstamās vietās. Tā kā tā, ja, ir arī šāda tipa veida muciņas. Bet, nu, tas varbūt iesākumā nav vajadzīgs, ja bišķiņi advancētāk jūs jau ejat, jau, ja, kaut kādas konkrētas lietas darat. Tad tālāk, tad parunāsim par, to laikam ir beigsim, ja. Kad būsim pabeiguši, tad parunāsim par tirkšķiem. Visiem mums, ja, zināmajiem tirkšķīšiem. Tā, noliekšu to kameru bišķi foršāk. Tā, kā mēs izvēlamies tirkšķus, tā, tad hopā. Tirkšķiem mums ir principā viena svarīga lieta, ko mēs skatāmies izvēlēties tirkšķi, ir kliku skaits. Ko es domāju kliku skaitu? Tas nozīmē, cik zobiņi ir uz tirkšķa mehānismu, jo tās zobiņu skaits tur var būt dažāds, tur viņi var būt no 40, man liekas, ka modernājiem jau tur tirkšķiem, vai tur nav kaut kāds 160 jau uz to vienu mehānismu. Mehānisms tā, zobiņu skaitu jūs parasti varat, nu, precīzi ne, bet jūs varat saprast, cik smalks tirkšķis pēc tā, kā viņš klikšķ. Ja. Tagad paklausīsimies, ja, šis te tirkšķis ir ar maz, teiksim tā, maz zobiem. Paklausieties, kā viņš klikšķ, ja. Griežot. Ja. Un tad pieņemsim šādus te jau, teiksim tā, moderna tirkšķi, tad paklausieties, kāds šis te skan. Ja, es domāju, ka jūs varat dzirdēt atšķirību. Tad, kāda tā feature ir? Cenāk, tad izvēloties šādus te tirkšķus, kuram ir klikšķu skaits, ja, mazāks. Feature ir tāda, kad atkal stāsts līdzīgi kā muciņam, ja. Jo mazāks ir klikšķu skaits, jo lielāks vajadzīgs leņķis, lai viņš pārslēgtos uz nākamo klikšķi, ja. Sanāk šos te tirkšķus jūs varat izmantot piekarē, ja, jo piekarē parasti tur vienmēr ir brīvi piekļūstamas vietas. Un tad šim te tirkšķim attiecīgi arī ir lielāks spēks, kādu uz viņu var spiest, jo attiecīgi tas viss, nu, mehānisms ir tāds lielāks, ja, zobi lielāki, bet līdz kā mums zobi lielāki, mums arī tas kliku skaits palielinās.
un mums palielinās leņķis, kādā mēs viņu varam tā kā izmantot. Tā. Savukārt, atkal šādam tirkšķim, ja, kuram ir maz daudz to zobu skaitu, ja, klik. Tas leņķis, lai aktivizētu nākamo zobu, ir pavisam maziņš, ja. Tur mazlietiņ tikai vajadzīgs tas leņķis ir, lai mēs aktivizētu nākamo zobu. Bet atkal mīnus šam te tirkšķim ir tas, ka uz viņu teorētiski nevar, viņu nevar izmantot ļoti lielu spēku, jo pats mehānisms ir smalkāks. Un līdz ko mehānisms ir smalkāks, tā arī samazinās viņa izturība. Mūsdienās gan pastāv jau ļoti profesionāli instrumenti, kur tur tas spēks, kādu viņi likt, varbūt tur neatšķirās, ja, cik tur tas zobu skaits ir. Mūsdienās visi tagad mēģina pāriet uz maksimāli daudz klikšķiem, jo, kā visi zina, ja, motoru telpā paliek arvien mazāk vietas, līdz ar to mums vajag, teiksim tā, tirkšķus, kurus mēs varam pēc iespējas, kuram būtu vajadzīgs pēc iespējas mazāks leņķis, lai viņi varētu atskrot skrūvi. Un tad vēl dalās, protams, paši tirkšķi pēc uzbūves, viņi ir dažādi, ja, pieņemsim šis te profesionālais. Viņam ir tāda forša feature, ka viņu var pagarināt, ja, rokturis pagarinās, ja, var īsāks, garāks. Rokturis, tad mēs varam arī mainīt galvas leņķi, ja, šādu te nofiksēt viņu konkrētā pozīcijā. Ja, ļoti parocīgi ir dažādās grūti piekļūstamās vietās. Ja, var pagarināt, līdz ar to palielinot griezes momentu. Tad, šie divi tad ir parastās. Ir ar gumijas rokturiem, ir metāliskie, tīri kā jums sērtāk, kā jums patīk, ja, izvēle ļoti liela mūsdienās ir. Tad vēl ir arī šādas te interesantas, ne muciņas, bet tirkšķi, ja, kuri arī ir paredzēti ļoti grūti piekļūstamās vietās. Redzēju, kur tā feature. Es grožu galu, un šīs te gals griežās. Redziet? Tad pastāv arī šādi te tirkšķi, ja, kuri jums, teiksim, tā ir super grūta piekļūšana, jūs to skrūvu atlaižat vaļā, ja, un tad pēc tam vienkārši turot tirkšķi vienā pozīcijā, jūs te šādi te gala šurpu turpu, ja, grozat, nav svarīgi vai pa labi vai pa kreisi, viņš griežās vaļā uz vienu pusi, ja. Gribat mainīt virziens, šo te hops, pārspiežat uz otru pusi, un tagad viņš griežās uz otru pusi, ja. Ļoti parocīga muciņa. Iesaku iegādāties, ja strādājāt grūti pieejamās vietās. Šī tā arī parastā mazais tirkšķīts, nekas īpaši viņa. Arī smalkais tirkšķīts, ja, var paklausīties, cik viņš smalks ir. Nav super smalks, ir kaut kur pa vidu, man liekas, šis varbūt kaut kāds 72 zobu tirkšķis. Un tad mums vēl šāds te interesants tirkšķītis ir maziņais, arī super grūtām pieejamām vietām. Šo te viņu var pārslēgt, ja, šurpu turpu ar šādu te slēdzīt. Un viņa galvenā feature tāda ir, ka viņam ir ļoti zems profils. Šis te ļoti labi strādā salonos, ja, kaut kādās grūti pieejamās vietās, ja mēs izmantojam šādus te adapterus, torksījušus, ja, seškantītes. Tā, parādīšu jums. Iedabūšu ārā. Nonāc ārā. Tā. Ja, ņemam šādus te adapterīšus. Spraužam iekšā, ja, un redzat, ļoti zems profils ir, ja. Šis arī vispār ir smalkais. Dzirdat, ja. Tā. Jā, un tad attiecīgi, ja, ļoti liels pluss ir tas, ka ļoti zems ir šitas te, un arī tirkšķi izmērs, ja, redzēt, cik viņš ir, principā, tik garš, cik pirksts, ja, ļoti maziņš tas tirkšķīts. Visur viņu var piekļūt. Tad tupa vienkārši salīdzinošanai paņemsim
Paņemsim, uzliksim uz parasto tirkšķi. Tad attiecīgi redzat, ja, kāda atšķirība ir, cik mēs varam piekļūt ar šo te. Šis ir vidējā izmēra tirkšķis, cik mēs varam piekļūt vidējā izmēra tirkšķi. Un cik mēs varam piekļūt ierobežotā vietā ar šo te maziņo tirkšķīti. Tā kā tā, jā. Nu, tas tā īsumā varbūt viss par, teiksim tā, to, kā izvēlēties savu pirmo instrumentu komplektu. Protams, es tur nezinu, pa instrumentiem es tur varētu mūžību runāt, jā, jo tur ļoti daudz un dažādas visādas nianses pie instrumentu izvēles ir. Pats esmu daudzreiz dzīvē kļūdījies ar instrumentu izvēli. Nopircis, teiksim tā, sūdīgas instrumentus, pēc tam esmu nožēlojis savu izvēli, jo, principā, nauda ir iztērēta. Un jēga nekāda, jo to, nezinu, 3-4 reizes to instrumentu komplektu izmanto, pēc tam tur tās visas muciņas izstiepjās, jo viņas tur, nezinu, no ķīnešu koda plastalīna taisītas, pēc tam vienkārši viņas izmet ārā. Tā kā tā, ja jums līdzekļi atļauj, varbūt es teiktu, ka ņemiet varbūt uzreiz kaut kādu pusprofesionālo vai profesionālo komplektu. Jā, neņemiet maksimā kaut kāds šitos, te, kas viņi tur powerfix un stalvārti, nu, tie tur pilnīgi mēsli. Viņus tur pāris reizes izmantosiet, jā, un piziets būs tiem instrumentiem. Kādas markas es varu ieteikt? Es varu ieteikt pusprofesionālē būs Jato, būs Satra, tā, kas vēl man galvā nāk? King Tony, jā, bet King Tony jau tā kā vairāk valk jau uz profesionālo instrumentu klasi, jā. Top Tool pusprofesionālās skaitās arī tīri, ok, tad ir, jā. Ja jūs skatāties profesionālos instrumentus, tad ļoti laba marka ir Wurz Latvijā, kas ir pieejama, Gedore, tad ļoti labi instrumenti ir Teng Tools arī. Ja jums ir ļoti daudz naudas, nu, teikšu tā, pasaulē, laikam, kas skaitās pasaulē labākā instrumenta marka, tad viennozīmīgi var teikt, ka pasaulē labākā instrumenta marka ir Snap-on, ja. Viņiem ir mūža garantija, bet, nu, viņi maksā kā niera vienkārši, ja, jo tur būtu kaut kāds parastais, tur, nezinu, muciņu komplekts, tur no, nezinu, 10 līdz 24, ja, viņš tur maksā 300 eiro, ja, bet, nu, tie instrumenti ir vienkārši high-tech, tur, nezinu, labāk neko par to nevar dabūt, jo, nu, Snap-ons ir pasaulē labākie instrumenti, tā kā, ja jums ir ļoti daudz naudas, ņemat Snap-onu, viennozīmīgi nenožēlosiet, bet viņi maksā ļoti, ļoti dārgi tie instrumenti. Tā kā tā, jā, ceru jums video patika, iekomentējiet kaut ko, jā, ja kaut ko ne tā pateicu, vai kaut kādas muļķības sarunāju. Tā kā tā, jā, pasakiet arī, vai šāds jums video patikās, jā, varbūt, ja būs interesi kaut kāda nākotnē arī ne tikai pa muciņām, pa kaut kādiem instrumentiem, ne triecienu instrumentiem, vēl kaut kādiem instrumentiem var uztaisīt kaut kādas atsauksmes, parādīt kaut ko, pastāstīt, jā. Tā kā, ja patikās, tad dodiet ziņu, mēģināsim kaut ko uztaisīt. Labi, davai, pīsiņš, tiekamies vēlāk.